Jocīgi varavīksni. Tā ir varavīksni. Četras varavīksnes stari. Iztās baigi īpatnēji. Četras varavīksnes stari no viena punkta. Redziet, viņš tur iet un tur var redzēt, ka beidzās tā. Un tur knap redzēt. Tāds, tāds. Un tad tur beidzās. Var redzēt, tur beidzās. Te tāds varavīksni iet. Tad viņš tur tā iet. Tāda varavīksni. Un viņi iet arī, jā, baigi īpatnē. Kaut kas tam līdzīgs nav nekad redzēts. Redzēt punktu pavīt tieši ekrānā. Šie tā, redziet, var vīksni iet, un aiziet te. Var redzēt, var redzēt. Viņi tādas, tā kā, ieliekusies uz vienu pusi. Nu, teikt, otra puse arī atstās, bet tur nekas nav redzams. Baigi. Piecauļu šeit. Redzēt, ka tā liela.